Pieņemsim, ka mums ir datorspēle, kurā ir galvenais varonis. Lūk šis sarkanais kvadrāts. Varonim kaut kā ir jāpārvietojas pa pasauli. Pirmais risinājums ir izdarīt tā. Kamēr poga tiek turēta lejā, varonis kaut ko pieskaita savai pozīcijai. Protams, aprēķini notiek divās koordinātu asīs vienlaicīgi. Lai aprēķini būtu godīgi, es esmu ierobežojis kadru skaitu sekundē. Rezultāts ir mazliet garlaicīgs. Varoņa kustība ir it kā parak vienmērīga. Gribas redzēt kaut ko netik mehānisku. Izmantosim fizikas likumus, aprēķinot jauno pozīciju, izmantojot pātrinājumu. Jauno pozīciju atrodam no pātrinājuma ātruma laika sprīža. Šīs formulas atvesinājums ir ātruma vektors. Pogas dotais impulss būs pātrinājums, ātrums saglabās savu vērtību starp kadriem. Protams, tagad mūsu kustība, ja jau iesākusies, nekad nebeidzas. Pieliksim kādu bērzes spēku, kas darbosies ātrumam pretējā virzienā. Tagad visu laiku labojam pātrinājumu, kamēr mums pastāv ātrums. Tas nu vairs nav pēc fizikas likumiem, bet tas nav tik svarīgi. Tā kustība izskatās daudz dabiskāk. Varonis pātrinās un palēninās. Mēs varam mainīt koeficientus, lai dabūtu dažādu uzvedību. Bet pieņemsim, ka mēs gribam, lai varonis kustas pa lauciņiem. Pirmais, ko izdarām, uztaisām pārlaikšanu starp lauciņiem. Taču ar to nepietiek. Liksim kustībai notikt laika sprīdī, piemēram, pussekundē. Šim nolūkam būs jāglabā sākuma punkts, finiša punkts un kadra takts. No takts mēs izreicinām starpceļa mainīgo, kas rādīs, cik daudz ceļa diapazonā no 0 līdz 1 varonis ir nogājis starp gala punktiem. Vērtību projekciju diapazonā starp diviem gala punktiem sauc par lineāro interpolāciju. To aprēķina pēc formulas A reiz 1 mīnus T plus B reiz T, kur T ir starpceļa mainīgais. Tomēr atkal kustība izskatās pārāk vienmērīga. Atkal izskatītos labāk, ja varonis varētu pātrināties. Vienīgais, kas mums ir svarīgs, interpolējot vērtību, ir, lai tā sāktos ar 0 un beigtos ar 1. Bet kas ir pa vidu, nav pat svarīgi. Piemēram, varam radīt kvadrātisku interpolāciju, kāpinot vērtību kvadrātā. Kustība uzreiz izskatās labāk. Ja vajag, varam kāpināt kubā vai lielākā pakāpē. Apgrieztu kvadrātisku kustību iegūstam ar formulu 1 mīnus 1 mīnus t kvadrātā. Arī te varam viegli mainīt pakāpi. Vēl mēs varam interpolēt starp šīm divām līknēm, izmantojot to pašu starpceļa mainīgo. Tā mēs iegūstam sigmoīdu. Kustoties pa to varonis kā vilciens lēni iegustas un tāpat beigās samazinam gaitu. Kā būtu, ja mēs gribētu parādīt atsperīgu kustību, kuras laikā varonis kā atspere aizsteidzas aiz mērķa, tiek parauc atpakaļ, tad atkal atpakaļ, kamēr beigās apstājas gala punktā. Tādas kustības visi ir redzējuši dažādu saskarnes elementu uzvedībā. Varbūt kāds jau ir pamanījis, ka šis grafiks izskatās pēc rimstošu svārstību vienādojuma. Pamēģināsim to izmantot te, un tiešām tas darbojas. Tomēr viena lieta neliek man mieru. Datori, protams, mūsdienās ir ļoti ātri, bet tomēr likt tik vienkāršam efektam veikt kāpināšanu daļskaitlī neliekas pamatoti. Kāpēc gan netikt vaļā no tik sarežģītiem aprēķiniem? Izmantosim to pašu pieeju kā pirmīt. Atlikušais ceļš uz gala punktu būs spēks, kas raus varoni uz vienu pusi, bet pastāvošais ātrums to bremzēs. Šis vektors būs pātrinājums, bet pārējo mēs rēķināsim kā agrāk. Labs rezultāts un nekādas kāpināšanas daļskaitļos. Arī te var pamainīt koeficientus un iegūt atšķirīgu uzvedību. Saite uz programmas kodu ir aprakstā.